Līdz ar astronomiskā rudens sākšanos, gluži kā gaiputni pirms došanās tālajā ceļā, 22. septembrī Mārupē vienkopus bija sapulcējušies 28 lielākie Mārupes uzņēmēji. Lai prezentētu savus jaunākos veikumus un sasniegumus, Mārupes uzņēmēja dienas 2012 ietvaros. Ar 13 gadu darba pieredzi piedalūties sarežģītu būvkonstrukciju izveidējot visā Latvijas teritorijā un arī ārpus tās robežām, var lepoties SIA Doka Latvija, kas nodarbojas ar betonēšanas vēju un saplākšņu izgatavošanu. Mēs gādājam, lai arhitekta doma lidojums taptu īstenību. Un mūsu tāda īsta pārliecība ir, kad diez vai arhitekts spēs kaut ko uzzīmēt tādu, ko mēs nespēsim ievēģņot, jo tā pieredze ir ļoti, ļoti liela. Latvijā gan tie tikai 13 gadi, pasaules mērogā tā ir daudzkārt lielāka, jo mēs esam mērķa uzņēmums Austrijas uzņēmumam, kurš jau pastāv ļoti sen un pavisam ir 68 mērķa uzņēmumi visā pasaulē. Konkurence mums palīdz augt. Konkurence mums palīdz attīstīties, konkurence palīdz mūsu inženieriem attīstīties, lai gala produkts būtu labāks, acītīkamāks un celtniekam vieglāks. Mūsu sauklis ir Doka vējņu eksperti. Mēs tiešām vējņos esam eksperti, jo šīs dažādās sarežģītās būves, kas ir lielās dokas, tas ir vispasaules dokas mantojumos, ir piemēram pats augstākais tornis māja pasaulē, tad ļoti daudz un dažādi sarežģīti tilti. Pie mums uzbūvētā ziemeļblāzma skatu tornis. Tas ir mūsu veidots šinī brīdī valstsieņēmuma dienesta māja. Mēs ar lielāko prieku gaidītu jebkuru jaunu sadarbības partneru, jebkuru arhitektu, jebkuru inženieri, jebkuru celtnieku. Nav svarīgi, vai viņš mazu vasarnīciņu būvē, vai tā ir kārtējā mūsu zinība pils Latvijā. Mēs radīsim risinājumu. Laipni gaidīt! 2011. Gadā Mārupē tika nodibināta biedrība Ecoline, kas par savu galveno mērķi ir izvirzījuši sabiedrības informētību par vidas aizsardzības pasākumiem, tostarp arī atkritumu šķirošanas popularizāciju Mārupē un tās apkārtnē dzīvojošo cilvēku vidū. Īsi pēc biedrības dibināšanas mēs uzrakstījām projektu pieteikumu līderu programmā Zem lauka atbalsta dienesta, un mums tika apstiprināts projekts par atkritumu šķirošanas laukumu izveidi Mārupes novadā. Un šobrīd mēs atrodamies šajā laukumā, kur Mārupes, Olainas, Babītes tuvāko esošo novada iedzīvotājiem ir iespēja bez maksas līdz vienam kubikmetram nodot šķiroti savāktos atkritumus. Mēs atrodamies dotajā brīdī Būguržu atkritumu šķirošanas laukumā SIA Meliorators J, kas nodarbojas ar celtniecības atkritumu šķirošanu. Pirmreizējo apstrādi un turpmākie atkritumi, kuri nonāk uz pārstrādi. Dažus materiālus mēs pārstrādājam paši, teiksim, kā būgrus, sadrupinam šķembās un zaļos atkritumus, kurus mēs kompostējam, pārvēršam melnzemē. Meliorators veic vēl traktoru tehnikas pakalpojumus, veic ekskavātorus un JCB frontālo iekrāvē, kā arī veic būgružu atkritumu konteineru nomas. Ir apstiprināta otrā kārta projektam sadzīves priekšmetu apmaiņas punktu izveide Mārupes novadā. Tas arī faktiski atradīsies tieši šajā blakus teritorijā. Šī apmaiņas punkta būtība ir, kad izveidot punktu, kur iedzīvotāji līdzīgi tā kā šeit, viņi var atvest sev saimniecībā sadzīvē nederīgās lietas, kas varbūt pašiem viņiem nav nepieciešams, bet tai pašā laikā šīs lietas ir nepieciešams citiem cilvēkiem. Viņemsim datori, televizori, ledusskapji, īpaši, jo īpaši grāmatas, jo mēs zinām, ka grāmatām vērtība faktiski ir mūžīga. No Mārupes novada domas puses mēs esam jutuši lielu morālo atbalstu. Viņi akceptē visas šīs mūsu darbības, kas saistīts ar iedzīvotāju informēšanu, tā kā šī sadarbība novada doma izveidojusies ļoti, ļoti veiksmīgi. Mārupes uzņēmēja dienā 2012 piedalījās arī SIA vides un geo projekti.
kura galvenie darbības virzieni ir ģeoloģiskā, geotehniskā izpēte, kā arī gruntsūdens monitoringa sistēma izveida un monitoringa novērojuma veikšana. Ģeoloģiskās izpētes un monitoringa darbu izpildei SIA vides un geoprojekta rīcībā ir valsts vides dienesta izsniegtas licences un visi izpētes darbi tiek veikti certificēta geotehniķa vadībā, atbilstoši Latvijas Republikā spēkā esošajiem normatīviem un standartiem. Ģeoloģiskās izpētes darbi tiek veikti dažāda lieluma nozīmes pūlaukumos, sākot no salīdzinoši nelielām būvēm, kā privātmājas, maz izmēra angāri, elektrības apakšstacijas, beidzot ar sarežģītām būvēm, daudzstāvu biroju ēkām, koģenerācijas stacijām vai ražošanas ēkām. Tāpat SIA vides un geoprojekta, kā ģeoloģiskās izpētes darbu veicēji, ir piedalījušies arī daudzu ciemu un pilsētu ūdens saimniecības rekonstrukciju projektos, kas tiek realizēti ar Eiropas struktūra fonda atbalstu. Ģeoloģiskās izpētes darbu veikšanai tiek izmantotas dažādas metodes, turklāt gruntsparauga pārbaudes norisinās LATEK akreditētā laboratorijā. Apzinoties, ka harmoniska novada izaugsme ir iespējama tikai veidojot labvēlīgu sinerģiju starp novada iedzīvotājiem un uzņēmējiem, uzņēmēja dienas 2012 organizatori biedrības Mārups uzņēmēji sadarbībā ar Mārups novada domu par šīs dienas centrālo notikumu izvirzījuši konferenci uzņēmēja darbību Mārupē – perspektīva un izaicinājumi, kuras ietvaros tika aktīvi diskutēts par Mārups novada attīstību. Šodien tika parakstīts Mārups novada domes un biedrības Mārups uzņēmēja sadarbības līgums, kurš nosaka turpmāko darbību Mārupē reģistrētiem uzņēmumiem un deputātu korpusam. Šis līgums paredz kopīgu sadarbību tādos aktuālos jautājumos, kā iepirkuma organizēšana, iepirkuma varbūt šīs dokumentācijas līdzdarbošanās, kā ekspertu pieaicināšana. Mārupa ir vieta labvēlīgai uzņēmējai darbības attīstībai. Biedrība Mārupas uzņēmēja dibināta 2011. Gadā ar mērķi veicināt uzņēmēju darbību attīstību Mārupas novadā. Mārupas uzņēmēja apvienojās ar nolūku, lai vieta iedzīvotāji uzzina par Mārupas uzņēmēju piedāvoto produkciju vai pakalpojumu, lai mums nebūtu jābraukā uz otru Rīgas galu, bet mēs zinātu, kur blakus aiz stūru mūsu kaimiņus varbūt ražot tieši to, ko mums vajag. Jo novadā būs vairāk uzņēmumi nodibināti un tie nodarbinās vairāk darbinieks. Un vislabākais jau būtu, ja mēs nodarbinātu pašu savus novadā deklarētos iedzīvotājus, tad novadam būtu liels finansiāls pienesums, varētu attīstīt visus pārējos jautājumus.